Čau, draugi! Esam atpakaļ geodarbnīcā. Šodien jums pastāstīšu par geomaksu, kā saslēgt robotizētos tahimetrus un kādas iestatījumus mēs varam iestatīt, izmantojot tahimetru un kādas ir iespējas. Tad pirmais, slēdzam iekšā gan robotizēto tahimetru, varam vaļā Xpad Ultimate survey programmu. Varam izveidot jaunu darbu. Tālāk, kad mēs ejam uz iestatījumiem, atverot iestatījumus, parādās GPS un tahimetri. Varot vaļā GPS un tahimetri, atverās saraksts ar visiem piedāvātajiem instrumentiem, ko jūs esat izveidojuši, ar kuriem jūs strādājat. Attiecīgi, jūs vēlaties izveidot jaunu, tad apakšā ir pievienot. Lūk, parādās divas iespējas, vai nu GNSS, vai nu tahimetru. Izvēlēšos šajā gadījumā tahimetru. Šeit mēs varam ievadīt nosaukumu. Nosaukumu jūs varat vadīt, kādu jūs gribat. Galvenais, lai jūs atpazīstat, ka tas ir tas instruments. Es nosaukšu Zoom 95. Tālāk pie instrumentiem parādās, kāds ir instruments, tas ir tahimetrs. Ražotājs mums ir Geomaks, lūk, arī piedāvāti citu firmu tahimetri, bet šajā gadījumā mēs izvēlēsimies Geomaks. Tad modelis ir Zoom 75, 95, varētu arī izvēlēties kādu citu veidu, attiecīgi kādu jūs izmantojat. Man šajā gadījumā ir Zoom 95. Tālāk spiežam turpināt. Kas šeit parādās? Tad jums ir nepieciešams komunikācija veids, kā jūs savienoties ar robotizētu tahimetru, ir Bluetooth. Tad attiecīgi tālāk, vai nu jūs izmantojat long range Bluetooth, vai to rokturi, vai iekšējo robotizētā tahimetrā Bluetooth. Šajā gadījumā es izmantošu rokturu. Tad, lai pievienotu jaunu ierīci, lai spiežam apakšā pievienot ierīci, tālāk spiežam meklēt ierīces. Tagad notiek ierīču meklēšana, izmantojot Bluetooth. Tā man parādīja, ka Bluetooth meklēšana ir pabeigta. Tad, lūk, es izvēlēšos attiecīgi savu ierīci. To var, lai zinātu, kura ir īstā, to var noteikt pēc sērijas numuriem, kur ir atrodami šeit zem baterijas. Vai viņš šeit bija, šeit apakšā ir zem rokturā rakstīts, kāds ir sērijas numurs. Attiecīgi tāds ir Bluetooth ierīces nosaukums. Tālāk izvēlēšos savu. Kad mēs spiežam atpakaļ, zem ierīcēm parādās saraksts, ar kurām jūs bijāt savienojies. Pie leņķa atjaunošanas biežumā atstājam 2 reizes sekundē. Tātad izvadīt mērījumus un koordinātus formātu, tas ir automātiski, kādu formātu jūs gribat, lai viņš izved. Bet man pašlaik šeit es neizvēlēšos, jo pēc tam es izvēlos attiecīgo formātu, kad es eksportēju ārā. Šeit mēs varam izvēlēties, ja jums ir nepieciešams kaut kāda veida formāts. Tad spiežam tālāk apstiprināt. Lūk, mums parādās ķeksītes un mums ir izveidota jauna ierīce. Spiežam virsū un šeit var uzspiest aktivizēt. Tas nozīmē, ka mēs izmantosim ar šo programmu šo te robotizēto tahimetru. Tālāk spiežam atpakaļ, vēlreiz atpakaļ, un mēs varam tagad spiest uz tahimetra ikonas, un viņš sāk savienoties ar robotizēto tahimetru. Lūk, man parādījās lodziņš, kas savienots ir ar tahimetru. Tālāk par opcijām, ko mēs varam iestatīt, izmantojot šo robotizēto tahimetru. Pirmais noteikti, ja mēs skatāmies šeit, tad atslēdziņu vaļā nozīmē, ka mēs ar prizmu neesam savienojušies, atslēdziņu ciet, kā esam. Tad tālāk varam ieslēgt lāzeru, varam samainīt mērīšanas ātruma režīmu. Tas attiecīgi, cik precīzi jūs gribat un cik ātri, jo lēnāks būs mērīšanas režīms, jo precīzāk jums tiks veikt mērījumi. Šeit rādās, vai mums robotizētais tahimetrs ir līmenī.
Diemžēl šeit uz šī te galda es viņu nevaru nolīmeņot, bet jā. Tad šeit ir informācija par instrumentu augstumu, kāds jums ir, un arī kādu prizmu jūs izvēlaties. Lūk, arī šeit ir vairākas opcijas. Mēs varam iestatīt arī bez atstarotāja, lai varam mērīt tikai lāzeru. Tad varam izvēlēties dažādu veidu prizmas, varam arī izveidot pašu savu prizmu. Ja jums ir kaut kāda savādāka prizma ar savādākām konstantēm, tad jūs varat izvēlēties paši savu un izveidot, ka ir arī, es redzu, kad var uz markām izvēlēties, lai viņš atpazīst, kad jūs mērat markas. Tālāk atpakaļ ejam. Tad šeit ir arī apakšā robots. Atverot robotu, šeit lūk, arī parādās tie iestatījumi, kā arī dažādi meklēšanas veidi. Mēs varam meklēt logā, pa labi, pa kreisi, bet tā kā šitas ir Zoom 95, līdz ko jūs uzspēdīsiet meklēt prizmu, ko es izdaru šeit, uz atslēdziņas, viņš sāk meklēt prizmu. Lūk, viņš griežās pa 360 grādiem. Jā, diemžēl man šeit nav prizmas, tāpēc prizma netika atrasta. Nākošais, tā zilā poga, kas šeit izskatās ir ieslēgta, tas nozīmē, ka jūs izmantojat kontroliera Bluetooth signālu, lai robotizētais tahimetrs ātrāk atrast jūsu prizmu, jo viņš meklēs pēc Bluetooth signāla, ko dod jūsu kontrolieris. Ja jūs to attiecīgi negribat, tad varat vienkārši izslēgt ārā. Un lūk, viņš tiks izslēgts. Kas vēl? Tad pagriešanas funkcijas jūs varat pagriezt par konkrētiem grādiem, samainīt lokus, teiksim. Vairāk veida opcijas ir pieejams, lai pēc iespējas ātrāk atrast jūsu prizmu. Tālāk arī ir joysticks, varat pagrozīt manuāli, un pa labi, pa kreisi, uz augšu, uz leju. Tas atkarīgs no jums, kā jūs vēlaties atrast prizmu, bet vislabākais veids ir vienkārši spiežam uz atslēdziņas, viņš uzreiz meklē un atrod jūsu prizmu bez liekām darbībām. Tālāk ejam atpakaļ. Ko mēs vēl varam iestatīt par tahimetru? Ja mēs ejam iestatījumos, tad šeit ir TPS. Atverot TPS, mēs varam iestatīt ar kādu pretstāti, kāda būs atļautā pretstāti, ka viņš apstiprinās mērījums pie punktiem. Lūk, man ir 2 centimetri, gan horizontāls, gan augstumos. Tālāk ir prizmas meklēšana, kad pazūd prizma, ko robotizētais tahimetrs rada. Šeit ir pāris opcijas gaidīt, viņš nedarīs neko. 360 grādu meklēšana, smalkā 360 grādu meklēšana, atgriezties uz pozīciju, izmantot kontroli GPS. Ja jūs izmantosiet kontroli GPS, tad viņš mēģinās atrast pēc jūsu kontroli GPS, bet šis var arī nestrādāt, ja jūs, teiksim, strādāsiet mežā, kur ir slikts varbūt GPS savienojums, tad viņu var būt grūtāk atrast, tāpēc varbūt izmantot kādu no citām opcijām. Tālāk šeit vēl ir mērīšana, mērījuma skaits, cik ir mērīšanas skaits uz katru punktu. Tad varam arī izvēlēties par kodiem. Kādus kodus, ciparu kodus izmantot, mērīt pēc ātrā koda, var šo visu saķiksēt, kas katram ir nepieciešams. Jā. Tad pie izpraušanas arī pielaide uz to, ko viņš rāda, kad ir zaļš un esam pareizajā pozīcijā. Tad visādi balss ziņojumi, ja jūs gribat, lai kontrolieris runā, kad jūs varbūt tuvāk tuvojaties jūs punktam,
Tad atskaites punkts pēc kā arī ņem, pēc prizmas, tahometra, ziemeļa punkts, iepriekšējais punkts, atskaites līnija. Varat šos visus pamainīt, attēlot izpraušanas režīmu. Šeit ir 2D pret ziemeļiem, 2D pret tahometra virzienu, kā arī varam 3D izvēlēties. Izpraušana no kada. Varat izvēlēties izpraust objektus, atbalsta līnijas un tā tālāk. Tad numerācija. Šeit varat izvēlēties numerāciju, kādā tiek numerēti jūsu stāvpunkti, orientēšanās punkti, kā arī izpraušanas punkti un atskaites punkti. Un tādus iestatījumus mēs varam veikt. Tas noteikti attiecīgi priekš jums paši, kā jūs vēlaties iestatīt savus visus iestatījumus un strādāt. Kādas vēl mums ir iespējas? Tātad pie mērīšanas, lai, protams, mēs uzsāktu mērīšanu, mums ir nepieciešams uzstādīt staciju. Šeit ir, vai man ir zināms stāvpunkti un nē, ja man nav zināms stāvpunkti. Tas ir vienkārši attiecīgi, kā jūs izvēlaties veikt savus mērīšanas darbus. Ja jums jau zinām 2 punkti, tad izvēlamies jā, spiežam turpināt, un šeit mēs varam izvēlēties ar 2 punktiem. Ja nav zināms, spiežam nē, stāvpunktu pozīcija nav zinām, varam iekustoties, attiecīgi izvēlēties pāris punktus un iekustojamies. Tālāk bez orientēšanās es izvēlēšos, jo man nav stāvpunktu. Es vienkārši apstiprināšu. Tad nākošais, pie punktu mērīšanas. Mēs varam šeit atverās mērīšanas loks. Kā redzam, šeit arī ir tā atslēdziņa, kura ir pašlaik vaļā. Tad mēs vēl varam redzēt arī augšā tahometra baterijas līmeni. Tad šeit mēs varam izvēlēties mērīšanas režīmus, ja ir kaut kāda offseti nepieciešama. Vienkārši, kā arī šeit ir mērīt ar prizmas offsetiem. Tā ir jaunā funkcija. To mēs varam tagad izslēgt un mums pazūd kaut kas. Tagad mēs ieslēgsim viņu atpakaļ un lūk, parādījās vairākas opcijas. Standarti, tas ir vienkārši viņš mērā uz prizmas centra un saglabā koordinātu pa kreisi, pa labi, uz atpakaļ un uz leju. Varam izvēlēties šādas te, ja attiecīgi izvēlamies pa kreisi. Tur ir ievadītā 360, teiksim, prizmas konstanta un attiecīgi, ja jūs pieliekat attiecīgā veidā pie stūra mājas, viņš jau saglabās koordināti ar offset no prizmas centra uz mājas stūri. To jūs varat izvēlēties, kā arī mērīt, saglabāt. Tas ir vienkārši, vai vēlamies uzreiz saglabāt, vai vēlamies mērīt. Izpraušana, varam punktus izspraust, līnijas izspraust, to visu, kas jums nepieciešams. Teiksim, punkti uzreiz tiek piedāvāts no kurienes, teiksim, no topogrāfiskās, paņemšu šo. Lūk, atverās izspraušanas loks. Varam izspraust, ko varam iestatīt, izspraušanas iestatījums. Mēs varam iestatīt tur, kur iepriekš es stāstīju par TPS iestatījumiem, kā jūs vēlaties izspraust savus punktus. Tad nākošais vēl ir lūk karts pieejams. Jūs varat veikt visādi veidu zīmēšanas, ievietot savus DXF failus. To mēs varam izdarīt, importēt datus. Lūk, parādās plašs klāsts ar datu formātiem, kādas mēs varam importēt. Varam savus projektus DXF, DVG formātos importēt. Tad tālāk par eksportēšanu. Varam eksportēt vairāk veida failus. Varam eksportēt arī multifailu. Ja jūs neesat strādājuši no atbalsta punktiem. Tas bija arī viss. Kā vienmēr, atcerieties like, share, subscribe, kā arī iekomentējiet kaut ko. Paldies par jūsu uzmanību. Tā!